Komponists Jānis Ķirsis radījis dziesmu albumu bērniem ar nosaukumu Pasveicini bailes. To ieskaņojuši dziedātā Jānī Putniņu un aktieris Uldis Siliņš. Visu dziesmu vārda autora ir dzejniece Inese Zandere, bet šorīt Jānis Ķirsis, Jānī Putniņu un Uldis Siliņš ir pie mums viesos. Labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt. Labrīt, labrīt draugi. Labrīt, prieks redzēt un pasveicināsim bailes laikam visi kopā. Jānī, nu, tā ideja noteikti ir tas pirmais, kas nāk prātā, ka kas jāpajautā, kur tā ideja tāda. Varbūt zināmā mērā spontāna ideja par šādu mini-albumu tapšanu, vai tomēr tur tās saknes tāds dziļāks meklējums? Žēl, ka Inese šorīt nav pie mums ciemos, bet noteikti viņai tas būtu vislabāk zināms, kur tad ir radusies tā ideja par tiem brīnišķīgiem dzejoļiem, kas ir apkopot arī brīnišķīgā dzejoļa krājumā. Es tikai ņēmu kādu no ik pa kādam pārītim un izvilku ārā un ietērpu to muzikā, ko, protams, ka brīnišķīgi arī ieskaņoja man draugi. Skolas biedri Uldis un Annī. Un tas, jā, tas viss izveidojās par nelielu tādu stāstu mini-albumiņu, kuru sākotnēji pirms neilga laika mēs arī ieskaņojām Latvijas radioteātrī kā mazu iestudējumu, bet nu, tas ir taps arī par tādu veselu dziesmu albumu, kas ir pieejams plašākai publikai visās iespējamās digitālajās straumēšanas platformās. Kā tad kolēģiem taviem sokas un kāds tās sajūtas ar šo albumu? Nu, beidzot, esam to izdarījuši un esam šeit. Un, jā, jo pirms tam dzejoļa grāmata Inese Zanderes bērns, kurš neiekrita, nokļūpa pie manas caur meitiņas dzimšanas dienu. Man un draudzene Elīna uzdāvināja meitiņai šo grāmatu, un es lasīju šos dzejoļus par dažādām dzīves situācijām, kādās var nokļūt bērni. Un mums viņiem jāpalīdz un jāpieskat. Un nedaudz vēlāk jā, zvani Jānis un rakstam dziesmas. Jā, man arī personīgi šķita, ka ir tik brīnišķīgi runāt tomēr par ļoti svarīgām, nozīmīgām lietām un izdarīt to tomēr ar lielu humoru, ko arī Jānis ir ietērpis savā mūzikā, ka saturs nav ar kulaku uz aci un ar pirkstu sejā, ka nedrīkst vai drīkst, to nedrīkst, bet tas ir humoru un tas pavar plašāku gan dzejas, gan mūzikas to vēstījumu. Jā, bet es prātu, vai cik vispār mūsu tagad šā brīža bērniem aktuāli ir dzejoļi. Nu, skaidrs, ka TikToks ir aktuāls un video ir aktuāli un varbūt dziesmiņas, kurām lēkā līdz, bet dzejoļs prasa zinām, arī tādu intelektuālu piepūli tomēr. Es domāju, ka šis ir tas gadījums, ka līdzīgi kā ar nu, pirmo skolas dienu un došanos uz skolas dienu, nu, bērni nekādā gadījumā nevajadzētu laist vienu pašu pāri ielai un šķērsot ielu. Tad šis varbūt tas dziesmu albums ir līdzīgi, ka to ieteicams ir klausīties kopā ar vecākiem. Un tad vecāki līdz ar to var dot kādas padomas, kas izriet arī no satura, kas ir tajā ietērpts. Nu, piemēram, nelikt tā kā, kad ir batutu lēkā, tad nelikt līdz kosmosam. Nu, pieņemšu šāds padoms. Jā. Kā ir vispār ar bērnu uzrunāšanu par šādiem dzejoļiem, par šādu mūziku? Vai tur ir kādas fundamentālas atšķirības, teiksim, kā to darīt akadēmiskajā mūzikā, populārajā mūzikā? Jums visiem ir skataviskā muzikālā pieredze. Vai tur ir kaut kādas atšķirības, vai tomēr tās līdzības ir vairāk? Nu, es domāju, ka bērniem vispār ir grūti tā, nu, samelot. Viņi to vienkārši neņem pretī, vai ne? Jā, jā, es arī piekrītu, ka tas nav tā kā tāds darbs uz skatuves, kad ir vissvarīgākais varbūt nu, ļoti skaisti viss un varbūt pareizi izdarīt, bet jau arī rakstot albumiņu bija ļoti svarīgi, ka es pats saprotu, kas tad tur ir uzrakstīts un kam tad tas message tiek nosūtīts. Un ja tas trāpa man šeit un prātā, tad visticamāk, ka tas arī bērniem un arī viņu vecākiem. Nu, ko, kā saka, katrā pieaugušajā tomēr joprojām mīt bērns, nu tad jā. Uzdāviniet mūsu bērnam skaistu pārsteigumu. Un arī mums? Jā. Laime ir rokas un kājas, laime ir deguns un acis. Un izspūruši mati un apkārt liels jampadracis. Laime skraida un šļūts, kā blusa pa divānu lēkā. Un rībina krēslu un vannā šļākstās no visa spēka.
Vakarā saniķoja, slēpjas skapī aiz kleitām. Tad ielec gultā un tētim saka, palasi grāmatu meitai. Laime ir laimīgi mājās, par visu grib pastāstīt tev. Par visu, ko piedzīvo, par visu, ko piedzīvo. Un katram tētim un mammai šī laime vislielākā šķiet. Tās nekad nav par daudz un tās nekad nepietiek. Laime ir laimīgi mājās. Laime ir ceļgali cieti, laime ir piena zobi. Bet starp piena zobiem laime ir šausmīgi robi. Laime zīmuļus lauž, zīmējot kuģus un vīnās. Un rūtina auto un gaitenī pālaiž papīra lidmašīnās. Vēl vienu spēli, vēl un vēl, kad ir jau vēls. Tad samīļo savu mammu un saka, nedusmojies uz dēlu. Laime ir laimīgi mājās, par visu grib pastāstīt tev. Par visu, ko piedzīvo, par visu, ko piedzīvo. Un katram tētim un mammai šī laime vislielākā šķiet. Tās nekad nav par daudz un tās nekad nepietiek. Laime ir laimīgi mājās, par visu grib pastāstīt tev. Par visu, ko piedzīvo, par visu, ko piedzīvo. Un katram tētim un mammai šī laime vislielākā šķiet. Tās nekad nav par daudz un tās nekad nepietiek. Laime ir laimīgi mājās, laime ir laimīgi mājās, laime ir laimīgi mājās. Laime, laimīgi mājās, Inese Zandere, dzējā, Jānis Ķirss mūzika un Anī Putņa un Uldis Tiliņš izpildījums. Paldies, paldies, ka arī mūs noteikti iepriecinājāt šorīt, vai ne? Paldies. Paldies, paldies.